Nu, šoreiz viņiem pavisam ātri gribējās man izslēgt, un pamēģināsim vēlreiz, varbūt izdosies. Nē, tad es ierakstīšu video atsevišķi un augšu pielādēšu tāpat kā Einārs izdarīt. Tad lūk, kāpēc mēs esam tik kūti? Pirms pāris dienām izlica man šī te manā piezīme, ko es pirms pāris gadiem publicēju Twitterī, par to, ka 1935. Gadā Latvijā bija lielākais birokrātiskais aparāts Eiropā. Un tas bija, kā es domāju, cik 23 tūkstoši ierēģi valsts amatpersonu. Tāpat laikā, pirms pāris gadiem Latvijā, bija, kā es domāju, cik 235 tūkstoši valsts amatpersonu. Tātad par šiem pāris gadiem, kas ir pagājuši, es domāju, nav nekas daudz mainījies. Ja jūs varat pārbaudīt šos datus, kaut kas ir pieejams internetā, un nu, tas varētu būt skaits apmēram tāds pats vai pat lielās. Un ja mēs pieņemam, ka ir apmēram 250 tūkstoši, kur saņem algu no sistēmas, viņiem ir ģimenes locekļi, viņiem ir draugi, kuri saņem iespējams valsts pasūtījumus, ja? Nu, jo kaut kāda līmeņa šīs valsts amatpersonas nosaka to, kurš tad saņems naudiņu no valsts kases, tas uzreiz apauga ar vēl kaut kādiem, nu, apmēram tikpat cilvēkiem. Un tad mēs varam iedomāties, ka pusmiljons cilvēki ir atkarīgi no sistēmas. Un viņiem pa lielam viss ir kārtībā. Tā. No. Facebook. Go. No. Nē. Tomēr nobremzē, bet neizslēdzās. Ja? Tad viņiem pa lielam viss ir kārtībā. No tā mēs varam secināt, ka apmēram nu, pusmiljons priekš mūsu nelielās sabiedrības, priekš mūsu nelielās tautas, jūs iedomāties, kā cilvēks skaits ir ārkārtīgi cieši sasiet ar šo sistēmu. Un viņiem tik tiešām liekas, ka nu, varbūt, ka viss ir beigu labi dzīvē. Varbūt es mazliet pārspīlēju. Iespējams, es padaru šīs krāsas sulīgākas un košākas, jo balstos uz tikai daļēju uz cipariem arī uz savu mazliet fantāziju, ja, ko es pielieku klāt. Bet pat ja mēs paņemsim to, ka tikai 250 tūkstoši latviešu ir izpildījuši savu latviešu dzīves moto un misiju kļūt par ierēdni, ja, jo jūs zināt, mūsdienās daudziem latviešiem tas ir dzīves mērķis, tā ir viņa dzīves misija, kļūt par valsts amatpersonu, un tad ir viss kārtībā. Un tad jau noturēties savu krēslu. Pat ja tie ir 250 tūkstoši cilvēki, tad vienalga tas ir ārkārtīgi liels procentuāls skaits, un tie ir apmēram 50% vēlētāji. Tad lūk, ja mēs gribam zināt, kāpēc uz vēlēšanām aizies 50% cilvēki, tad jūs saprotat, kāpēc tas tā ir. Un šie cilvēki arī jums tur visu laiku klārēs, ka jāiet uz vēlēšanām, brausi jūs līdzi, pierunās, baidīs vienu ar Maskavas roku, otru ar saskaņu, trešie ar nacionālistiem, un tā tas viss darbojas. Tad sistēma ir izveidota ļoti viltīgi, gudri tā, ka viņa pati sevi saglabā. Un tieši tāpēc viens no galvenajiem momentiem, kas mums ir jāizdara, ir jāpārkā pāri tam personīgai ieinteresētībai. Tas ir jebkuras sabiedrības izaugsmes pamatā, kad mēs atsakamies no kaut kādas personīga labuma, kopēja labuma dēļ. Ja mēs to neizdarīsim, tad mums nekas neizdosies. Un tā tautas badastrēka ideja ir tieši tāda, ka es atsakos no personīgā labuma. Tas ir ļoti simboliski. Es atsakos no komforta, es atsakos no labsajūtas dēļ, mūsu kopējām interesēm dēļ, mūsu kopējās labklājības nākotnē. Vēl viena lieta, par ko es gribēju parādīt, parunāt pirms pāris dienām, es nopublicēju interviju, kur bija Sputnik, un tā atkal izraisīja dažādas diskusijas par šo, pat ne par pašu interviju, ja, tās diskusijas, kuras es dzirdēju pārmetumus, bija tas, ka es sadarbojos ar Kremļa kanālu un Kremļa propagandistiem. Gribētos man pateikt, ka Sputnik ir kanāls, kurš šobrīd uzrunā krievulodīgos latviešus,
Un tas, manuprāt, ir lielisks durvis uz viņu sirdīm un lielisks veids, kā uzrunāt šos cilvēkus un aicināt viņus pievienoties mūsu kopējiem darbam un kopējai cīņai, jo saprotams, ka bez viņu līdzdalības ja, mēs atkal neizveidosim tādu kopīgu, draudzīgu sabiedrību. Ja kāds sauc kādu kanālu par propagandas kanālu, tad vienmēr viņam var uzdot tādu jautājumu, kurš kanāls tad nav propagandas kanāls? Nu, kurš kanāls nav propagandas kanāls? Ja es atceroties, ka Ainārs sāk bazaskrēt, tad faktiski neviens žurnāls izņemot Delfus, kuri, manuprāt, izveido ļoti neprofesionālu materiālu, nu tādu ņirdzīgu, augstprātīgu materiālu, ļoti ilgu, tur gandrīz 7 minūtes video, pat vairāk, nu, kas uzreiz skaidrs, ka maskas, kas to skatīsies, jā. Principā neviens žurnālists no tādiem latviešu mēdījiem nepiedalījās šajā te atspoguļojumā, kamēr mēs uzrakstījām vairākas vēstules, tā skaitā neplam, ar jautājumu prasību, un beigās panorām, nu, vienkārši izcūkoja cilvēki, jā, viņi pasniedz šo interviju, šo notikumu tendenciozi, interpretēja negodīgi, nu, tas atgādināja drīzāk kaut kādu dzeltenās preses izdevumu, ja, nevis valsts sabiedriskā mēdija galvenā ziņu dienesta sagatavotu nopietnu materiālu, kur pašā Aināra viedokļa, nu, viņa intervēja, kas atceras, nu, kādu gandrīz pusstundu, bet tur bija, laikam, viens teikums no izņemts no tās visas intervijas, un tad viņš bija aplicēt. Tātad Sputniks tajā pašā laikā nointervēja un pasniedzis. Mēs varam pieņemt, ka Kremlim vai ir kaut kādas intereses, kāpēc viņi šo Sputniku atbalsta. Mēs varam to pieņemt, ka viņiem ir resursi, kuru viņi tērē, lai parādītu kaut kādiem saviem cilvēkiem, kā arī šeit kaut kas nav kārtībā. Tas iespējams. Par to, es domāju, mums nav jāuztraucās. Mums ir jāuztraucās tikai par to, lai mēs paši nepaliktu par propagandistiem. Ja? Lai mēs būtu godīgi, patiesi, un ja mums atverās kādas durvis, informatīvās durvis, kurā mēs varam šo mūsu ideju nest, tad tas ir apsveicami. Mana Krievija jau sen nav ienaidnieks, man Krievi jau sen nav ienaidnieki, un lielākais ienaidnieks šobrīd latviešiem ir latvietis, ir gļēvulība, ir neziņa, ir muļķība, stulbums, kašķīgums, nacionālā mazvērtība, nu, un jāsaka, ka kamēr tādas tās mūsu īpašības būs, acīm redzot tā, valdība, ja, mums demonstrēs visu to pašu, ja, tā skaitā to knauzerēšanos, zaglīgumu un tā tālāk. Tātad, manuprāt, vienmēr šajās mūsu sarunās mēģinu uzsvērt to, ka ir ārkārtīgi būtiski ieraudzīt sevī tos mūsu trūkumus, ja, un tas sākās ar to, ka mēs paši mēģinām mērtēt savu dzīvi, savu izturēšanos un to, kāpēc ar mums notiek kaut kādas lietas, ja, kāpēc tas konkrētais liktenis ir tās, kāds tas ir. Labvakar, mums ir pieslēgušies jau pāris desmit cilvēki pārsvarā meitenes, kur vīri kaut kur tusē vakarā, vai skatos, prieks tev redzēt, brāli. Ainārs Valdis, jā, sveiki, Margarita, Elita, Biruta, Sandris, Tomas. Jā, ir dažas vēstules, kuras esmu saņēmis, neesmu atbildējis. Man bišķiņ ir tāds, nu, tā kā vainas sajūta, izjūta par to, es neesmu atbildējis, laikam, pāris cilvēkiem, kuri man rakstīja par piedalīšanos tautas badestreikā, es atbildēšu. Šīs dienas ir bijušas mans asprings, tur ir daudz visādas lietas, kuras bija jādaras, vienkārši man nebija laika pie tā piesaisties, es domāju, ka rītdien es veltīšu vairāk, izdarīšu tas, ko es esmu solījis arī tautas varas frontē, bet pat labam tā galvenā lieta, ko es gribētu darīt, ir dalīties savās zināšanās vērojumos, kas ir balstīts uz gandrīz 20 gadu, bišķi mazāk ar 17 gadu ilgu
pasaules pārvaldes sistēmas izpēti un, un mūsu lomu tajā un, un, un kāda mēs ar to visu varam sadzīvot vai, vai, vai kā mēs to visu varam mainīt. Un tās galvenās lietas, kas, kas mums ir jāatcerās un jāievēro, tā, tā ir informācija. Ja? Tā ir informācija un zināšanas un izpratne. Un ir ārkārtīgi svarīgi nenovirzīties uz maldugunīm. Ja? Partiju sistēma, tā, tas ir, tas ir pamats īpaši Latvijā, lai, lai noturētu varu, kur nu, faktiski ir domāt tikai vienīgi, lai jauktu galvu. Ja? Tas ir tāda, tāds liels lozumu tirgus, kur ir sagrupēta konkrētās grupiņās, darbojās veseli institūti, kas pēta sabiedrisko noskaņojumu, kas zina visus instinktus cilvēku un zina, uz kurām poziņām ir jāuzspiež. Man liekas, ka, ka es nu, sastopos ar, ar to, dažreiz ar to mūsu daļu, kur ir nu, joprojām ārkārtīgi naidīga un, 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 un savās tādās nu, kopējās arī problēmās mēģina vainot kaut kādus, kaut kādus citu valstu valdības vai, vai citu tautu pārstāvis, bet faktiski nu, šī zemīte ir mūsu zemīte, šī kultūra ir mūsu kultūra, un ja šeit nu, ir tā, kā, kā ir, tad acīm redzot, mēs tomēr paši esam pieļāvuši, ja? Pieļāvuši to situāciju, kur šeit atrodas, un tāpēc, kur šeit ja, šobrīd ir. Un tieši tāpēc mums ir jāsāk ar sevi. Ja mēs partijas sistēma neko nevarēs mums izdarīt, partijas sistēma nevarēs mums pārvaldīt, partijas sistēma nevarēs mums sašķelt, nostādīt vienam pret otru, piekrāpt, absolīt un neizpildīt, ja mēs nesekosim tai, ja mēs nebedīsimies uz viņu. Šo propagandu. Bet, kā jau teicu, tā galvenā šodienas tēma bija tas, ko es pateicu sākumā. Kāpēc mums ir tik zem aktivitāte, kāpēc mums ir tik daudz divāna revolucionāra, tas ir tieši pateicoties šim te lielajam valsts aparātam. Un jūs atceraties, ka pēdējās nu, kaut kādas 4 vai 5 vēlēšanas, pirms vēlēšana kampaņās ir runa par uzpūsto valsts aparātu, ka to ir jāsamazina ministrijas, visu kaut ko, bet faktiski, nu, ja mēs paņemsim kopš traknējiem gadiem, praktiski nekas nav mainījies. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka katrs no mums nes uz savu kaklu. Nu, un kā divi no mums, divi kas iet un dar kaut ko strādā, ja, maina savu darbu pret iztiks līdzekļiem, uzturam kaut kādu vienu ierēdni. Ja, divi no mums, uztur vienu ierēdu. Un tieši tāpēc tas nodokļu sloks ir tik ārkārtīgi smags, un tieši tāpēc ir cilvēki, kur saka, ka Latvijā viss ir kārtībā, mums ir veiksmes stāsts, mums ir viss nu, baigā čikiniekā, un nevajag čīkstēt, un vaimanologu, got, jā, nu, jūs zināt tos tekstus, visus esat dzirdējuši, tos jums stāsta borē, un tieši tāpēc ir cilvēki, kuri brauc projām, jo cilvēki, cik es zinu, aizbrauc nu, tikai un vienīgi izmisuma vadīti. Ja? Tad, kad vairs Latvijā liekas, ka, nu, ka neko vairs nevar izdarīt un nevar normāli dzīvot, nevar normāli nopelnīt. Es esmu arī braucis runājis ar tiem cilvēkiem, kur dzīvo ārvalstīs mūsu tautiešiem, kuri nav mani radinieki. Ja? Un esmu dzirdējis nu, apmēram to pašu, ko no saviem tuviem radiniekiem, kas dzīvo ārvalstīs. Diemžēl tā aktīvā daļa, tā aktīvā jauniešu daļa, ir, kur mums ir ļoti vajadzīgi šeit Latvijā, un mums ir ļoti vajadzīgi šeit frontē. Diemžēl vai par laimi šobrīd atrodas, liela daļa atrodas ārvalstīs. Un kāpēc diemžēl? Tāpēc, ka jūs tiešām esat vajadzīgi šeit šodien frontē, un otras puses, jūs varbūt tur tajā sabiedrībā, kur jūs dzīvojat, tajā zemēs, mītnes zemēs, kur jūs dzīvojat, jūs ļoti daudz ko iemācāties, ieraugat nu, citu modeli, un iespējams tāpēc jūs varat šo te savu pieredzi un atnest vēlāk uz šeit. Un es ticu un ceru, ka tā tēvzemes balss jūs tomēr uzaicinās un sasauks atpakaļ, un man ir liels prieks par vienu no maniem draugiem, kurš pārvācās, nu, atpakaļ pavisam no Amerikas, ja, kurš ir ļoti labi situēts
cilvēks, profesionāls, kurš ir kurā pasaules vietā par savu darbu un labu atalgojumu, kurš tomēr nu, pēc 10 gadu prombūtnes atgriezās atpakaļ no ASV un saka, es gribu dzīvot tomēr Latvijā. Jā, par 8. martu. Nu, mans viedoklis būs ļoti nepopulārs, mīļās meitenes, mīļās sievietes. Es vienmēr esmu jūs ļoti ievērojis, ja? Man vienmēr ir patikušas sievietes, un man katra diena ir 8. marts. Ja? Tāpēc man liekas, ka 8. marts nav vajadzīgs, jo katra diena ir 8. marts. Šo te dienu, ko šobrīd... ko agrāk svinēja tikai Padomu Savienībā, kā es zinu, šobrīd svin arī Vācijā, pat tāda ekskluzīva un man tu sporta veida federācija kā pasaules skoša asociācija publicēja šodien pat video starptautiskajā sieviešu dienā. Nu, resti, ko es gribu teikt, rietumi ir kaut kādu kļuvuši tādi ļoti marksistiski, ja? Viņi šo te sieviešu dienu popularizē, bet manuprāt, tā ir tad vīriešu segregācijas diena. Ja mums sievietes, nu, savas mīļās sievietes, ja, ir, manuprāt, jāmīl katru dienu. Mēs varam katru dienu dāvināt viņām rozes, rotas lietas, saldumus, un nu, ko nu katrs mēs varam atļauties un gribam un vēlamies. Un manuprāt, tas ir, nu, es katru dienu kaut ko savai ģimenei, savām meitenēm, savai sievai, savai mammai, savām meitām vēlos kaut ko uzdāvināt, ja? Vai vienalga, vai tas ir saldums vai zieds. Un tāpēc, manuprāt, nav vajadzīga speciāla diena. Ja ir speciāla diena, tas būtībā kaut kā tā paģēra, ka pārējās dienas nav tas jādara. Nu, tad ir 8. martā cilvēki nes dāvina ziedas, bet citās dienās viņi to neievēra. Man liekas, ka tas nav pareizi. Man liekas, ka šīs te visas tās tēvu dienas, mātes dienas, nu, man liekas, ka vispār svētki, es neesmu pret svētkiem. Man liekas, ka tas ir liela, nu, svētki kā dzimšanas dienas, tur ir lielisks veids, kā ģimenei sanāk kopā ar adiem. Bet patiesībā mans novērojums un secinājums, ka svētki ir vajadzīgi nelaimīgām sabiedrībām, jo nelaimīgāk sabiedrība, jo vairāk viņi ir tai svētki. Un svētkus, manuprāt, mēs katrs pats veidojam savā dzīvē, izdomājam, un katru dienu var izdomāt kaut ko jauku, ja? Tāpēc nav obligāti vajadzīgi kaut kāda noteikta diena, jo šeit mēs nonākam pie tās nākamās tēmas, par kuru es gribēju parunāt, un es ceru, mums izdosies par simboliem. Simboli kā pielūksmes objekti tiek radīti jebkurā sistēmā, lai novirzītu cilvēku uzmanību. Un man pirms dažām dienām bija viena diskusija šeit Facebookā, es rakstījos ar vienu puisi, kurš rakstīja par tiem pieminekļiem, jā, un uz ko es viņam atbildēju, ka pieminekļiem pa lielam nav nekādas nozīmes. Nu, šie pieminekļu simboli, viņi vienmēr tiek virzīti, nu, kā kaut kādas bākas, uz kuriem cilvēkus vienu daļu paņemt un otru daļu paņemt. Nu, mums Latvijā tas ir ļoti skaidri redzams, mums ir brīvs piemineklis, kur tu līdz 16. martā nāks cilvēki ar karu, vieniem karogiem, un ir otrs piemineklis Pārdaugavā, otrā Daugavas krastā, kur nāks otru cilvēku. Un šie cilvēki bieži vien viens otru neieredz. Kaut gan vieni, gan otri ir cilvēki. Gan vieniem, gan otriem ir vienas un tās pašas vajadzības. Gan vienam, gan otri grib dzīvot mierā, gan vieni, gan otri grib dzīvot, mīlēt viens otru. Gan vieni, gan otri nav karojuši. Nu, būsim godīgi, visi, kas karoja, ir zem zemes. Ja? Un mēs tur nepiedalījāmies. Un tomēr šie te viena un otra daļa, viņi... Nu, viens otru neieredz, ja tur nāk, tur mētājās un tā tālāk. Par ko tas liecina? Tikai par to, ka šie simboli mums tikai traucē, viņi mums nepalīdz. Un es jau teicu arī tajā intervijā Sputnik, ka katra cilvēka privāta lieta ir pieminēt savus radiniekus, ja, savus senčus kaut kādā veidā. Un,
Mums, laikam, katram ir sava vieta, kur to darīt, ja, vai tās ir mājas. Manā ģimenē vispār man ir ļoti interesants stāsts. Man tēvam bija trīs brāļi, mans tēvs bija ceturtais jaunākais brālis, un viens no šiem brāļiem pabeidz Ulmaņu karaskolu, kā Latvijas armijas virsnieks, un viņš bija ļoti tāds Latvijas patriots, ja, kas gribēja karot par Latviju. Viņu nacisti nošāva Daugavpils koncentrācijas nometnē. Viens brālis krita Volhovā, Jānis Klimovičs, kā leģionārs. Viens brālis atnāca kopā ar sarkanarmiešiem kā uzvarētājs, un viņš bija invalīds, es viņu atceros ļoti labi, viņš bija pēc tam LPSR izglītības ministrs, tāds gudrs vīrs, bet iedomājies viena ģimene, trīs brāļi, un katrs, nu, katrs par ko tā politika un tie simboli ir izdarījuši tiem cilvēkiem. Faktiski, tas vēlreiz pierāda, ka mums nav jākāp uz tiem grābekļiem, mums no viņiem vispār ir jāatsakās. Tā ir pagātne, tur tie diktatori, tie vadoņi, tos cilvēkus, nu, darīja ar viņiem, ko viņi gribēja, ja, tur par savām interesēm. Tāpēc mums ir jābūt virs tā, mums ir jābūt augstāk par to un jāsaprot, ka mēs šeit, mums savā starpā nav par ko karot, mums nav nekā ko dalīt, mēs visi esam šeit dzīvošie cilvēki, mēs visi gribam vien to pašu, mēs visi gribam mīlestību, mieru, drošību, labklājību, ja? Mēs gribam dzīvot skaistā, tīrā, sakoptā vidē, mēs gribam dzīvot draudzīgā vidē, un to grib katrs cilvēks. Faktiski, ja mēs sastopamies ar cilvēkiem, kuri ir neadekvāti vai ļauni, tad tā problēma ir tā, ka mūsu ģimeņu institūti jau nu, kaut kādas vairākas gadu desmitas ir degradēti. Un ja cilvēki nāk no teiksim, tā nepilnvērtīgām vai nepareizām ģimenēm, vai ģimenēm, kurā nav šis pareizais modelis iestrādāts, tad viņi nu, jūtas nelēmīgi, viņos ir kaut kāda agresija. Un kā mēs redzam šobrīd, diemžēl, šī valsts, arī iepriekšējā sistēma, faktiski ģimenes institūtu nevis pastiprina, bet tieši otrādi cenšas iznīcināt, jo ģimene ir tas, kas mūs veido par cilvēkiem. Ja, kā jūs zināt, lopiem, dzīvniekiem, tur ģimenes ir ļoti reti, nu, mēs būtu kaut kādi savi bāri, varzas, bet nu, tādas ģimenes, kā mums cilvēkiem ir praktiski tikai mums cilvēkiem. Nu, es nerunāju par kaut kādiem izņēmumiem, delfīni, gulbi. Faktiski ģimene mūs veido par cilvēkiem. Ja ģimenes institūts ir klips, kroplis vai nepareiz, tad mēs nevaram izaugt kā tādu pilnvērtīgu un laimīgu cilvēku. Mums dzīvē kaut kas trūkst. Un vēl viena lieta mēs arī reti, kad mākam izveidot savu ģimeni. Tomēr valsts attieksme pret ģimeni, valsts attieksme pret vīrieti, valsts attieksme pret sievieti, valsts attieksme pret bērniem, pret dzimumu audzināšanu, valsts attieksme pret intīmo visādu aizraušanās propagandu, ja, vai publiskošanu šobrīd, manuprāt, ir tāda, kas padara ļoti grūtu normālu ģimenes institūtu izveidu, bet kā jau es teicu, ģimenes institūts nevis indivīds, nevis persona, bet ģimenes institūts tas ir sabiedrības pamatu pamats, un tas ir valsts pamatu pamats. Tāpēc to valstu, kur mēs šobrīd savās domās būvējam, mums ir uzreiz ir jābūvē kā savu ģimeni, ja? kā mūsu ģimeņu kopumu. Tā paskatīšos, kas no jums te ir pievienojušies ar saviem jautājumiem un saviem komentāriem. Tā meitenes, kurām ir uzmanības trūkums, ēd uz klubiem, tur noteikti jūs apsveiks, ļoti ceru, ka dēļ tevis arī būs atkal iespēja atgriezties LV. Erik, mēs gaidām jūs, un būs tā iespēja. Nu, iedomājieties, jūs visi tagad pamatat tās savas mītnes zemes un atbraucat uz Latviju. Nu, jūs viens vienkārši, mēs atbraucam un nostājamies tautas varas frontes alejā pie ministru kabineta pretī. Mēs taču, nu, viņiem jau pat nesanāks tur ieiet, ja? Mēs būsim tik daudz, ka viņi netiks mums cauri, viņiem būs ar mums jārunājās. Protams, ka tas ir mazliet joks un to platformu, kuru mēs šobrīd veidojam, ka viņā jūs kā
Latvijas pilsoņi, jūs varēsiet piedalīties no jebkuras vietas pasaulē, nu, ja jūs varēsiet spēsiet autorizēties un, un nobalsot par tiem likuma projektiem, kuri mēs līdzam sakārtos mūsu dzīvi un izveidos pilnīgi nu, tādu jaunu un pilnīgi citādāku valsti. Varbūt tādu valsti, kādas vēl pasaulē nekur nav, jo, jo tās mūsdienu tehnoloģijas, mūsdienu zināšanas, mūsu pieredze, mūsu skatījums uz lietām ļauj to izdarīt. Vīri svin sieviešu dienu. Nu, es redzu, te daudz vīrus, ja, kuri laikam man nesvin, kuri šeit ir. Un piedodat, paldies, paldies tā. Tā vīra atpūšu slavu, vai formulēt kustības konstitūciju, kādas septiņas belšas. Jā, tas ir akmens manā dārziņā. Mēs šobrīd strādājam, nu, arī, arī Valentīns pie tā strādā, arī Roberts Remo strādā pie šī jautājuma. Bet mums ir sadalīts tās lietas, ko mēs daram, un, un es esmu pievērsies... Pievērsies nu, tādam tā kā kārtības rūlim, ja, ir ļoti labs veids, kā vienot cilvēkus ap ideju un, un, un neļaut viņiem savā starpā sakašķieties dēļ kaut kādiem sīkumiem nenozīmīgiem. Nu, tā ir, tas ir kāds kārtības rūlis un, un tie ir kaut kādi punkti, kas mūs virza uz, uz mērķi, ja, nevis, nevis uz maldigunību. Ja tā es šobrīd strādāju, tāpēc domāju, ka es rītā jau man būs pabeigts. Un par, tiem, par tām galvenajām lietām jūs meklējat, ir mums tā demo lapa, tautas varas frontes, tur var redzēt arī tās galvenās prasības, ja, nu, uz kurām mēs pagaidām mēģinām arī apstāties, lai, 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 lai nenovirzītos no, no, no mērķa. Protams, es saprotu, ka... Ainārs Dzelzs vīrs, tu super vīrs, Kiviči Kauna vīrs. Es, es domāju, mums nevajag vispār, nu, redziet, ja mēs jūtamies slikti, ja, mums ir baigi forši, ka parādās kaut kādi personāži, pa kuriem mēs varam tur parunāt, pa kuriem mēs, var, mēs viņus varam nosodīt, mēs viņus varam izanalizēt un tā tālāk. Nu, man liekas, ka labākais veids, kā, kā, kā dzīvot un, un mēģināt dzīvot ir vai nu runāt labu vai neko un, un ja mūs interesē cilvēki, kuri mērās ar krāniņiem vai, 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 vai demonstrē kaut kādas lietas, tad vienmēr var uzdot sev jautājumu, kāpēc mani tas interesē un kāpēc mani tas satrauc. Protams, ka es negribu, lai mani bērni redz kaut kādas, nu, skatās kaut kādas tādas lietas, jā, lai ko, no,